Re, viss ēters ir te! Mairašotāji un amatnieki kontaktbiržā Jelgavā demonstrēja savu veikumu. Eksperti atzīst, ka garais Covid ierobežojuma laiks un Krievijas sāktā kara radītie ekonomiski izaicinājumi likuši mazajiem ražotājiem būt radošākiem un vienlaikus arī zaļākiem. Pēc divu gadu pārtraukuma Zemgales reģiona kompetenču un attīstības centrā atkal pulcējušies amatnieki un mairažotāji. Garo Covid laiku viņi nav sēdējuši dīkā, bet meklējuši un arī atraduši jaunas idejas. Iemeslu radošumam devis arī šogad piedzīvotais visaptverošais cenu kāpums. Tā Andra no Jēkabpils novada biedrības ūdenzīmes, rāda dekors un dekoratīvos šķīvis no veciem logu un siltumnīcas stikliem. Tas īstenībā tieši paplašina iespējas, jo krāsainais profesionālais stikls ir samērā ar augstu cenu. Es teiktu, ka tur ir ļoti daudz iespējas. Jautājums ir, cik liela ir fantāzija. Tarp meistara Kristīna Kalai stāst, ka ideja par otro dzīvi apģērbam pirms 5 gadiem radusies Jaunjelgavā, kur viņu uzaicināta vadīt zaļās darbnīcas. Nākamajā gadā iegūs ideju balvu amatnieku mairažotāju kontaktbiržā, bet tagad jau izveidojusi pati savu zīmolu. Un Covid laiks iedeva man tādu jaunu aspektu, ka cilvēki nes man tagad savas drēbes, un es rādu viņiem apģērbu jau no viņu esošajām drēbēm. Līdz ar to tas klients pie manis nāk un tā kā ir gatavs arī pēc tam par to maksāt. Bet no tiem radošajiem lidojumiem, ko šeit esmu saražojusi, tātad tie ir tirdziņi, internets un arī darbnīca veikala. Kontaktbiržas dalībnieku radīto vērtē žūrija, kuras galvenais uzdevums atrast inovatīvus un nākotnē eksporta spējīgus produktus. Noteikti labāko, gan nebūšot viegli, jo tādu esot daudz. Galdiņš, kas izgatavots no sveķiem. Jā, un es zinu, ka tas ir milzīgi darbietilpīgs process. Tas nav vienkārši, jā. Bet sanāk tiem cilvēkiem ļoti orģināli izstrādājumi. Kā stāsta galdiņu izgatavotājs, sveķu virsmas varot salīdzināt ar marmoru izstrādājumiem, turklāt tas esot izturīgāks pret skrāpējumiem un karstiem traukiem. Popularizēja tieši Latvijā, bet domāju izveidot veikalu, tieši virtuves virsmu veikalu, kas adrenātu tieši marmoru akmens virsmas toņus. Pirmā kontaktbirža Jelgavā notikusi 2010. Gadā ar mērķi radīt platformu mazajiem ražotājiem, kas ļautu veidot sadarbības kontaktus un attīstīties. Un šodien varot teikt, ka tas vismaz daļēji esot piepildījies. Gribas ieraudzīt vienu vai otru vai trešu uzņēmēju šeit, bet izrādās, ka viņš jau sen tirgojas alfā, dominā, un viņš vairs uz mūsu formātu, kas viņam jau kļūst stipri pamazu, vairs neskatās. Bet sakot, jūs izaudzinājāt? Mēs maz drusiņu piepalīdzējām. 12 amatnieku un mairažotāju kontaktbiržā piedalījās vairāk nekā 100 dalībnieki no visiem Latvijas reģioniem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.